Neraugoties uz skanīgo nosaukumu, ēka, kurā atrodas Rīgas starptautiskais mācību centrs, atstāja pamestības iespaidu. Pieticīga izskata kāpņu telpa aizved uz mācībām pielāgotu otrā stāva dzīvokli. Trešdienas pēcpusdienā vienā no telpām latviešu grupai stāsta par santehniķa darbu. Ārzemniekiem mācības notiekot vienu dienu visbiežāk nedēļas nogalēs. We can work 2-3 bars. И когда, знаю, когда мы больше или меньше? Līdz ar to cilvēkiem, nu, pedagogiem, es domāju, ja ir savi plāni kaut kādu, un mēs parasti varam sarunāt vienu vai maksimums divas dienas nedēļa, un tie saucas, nu, tautā ir kursi, Jā. Līdz ar to kursiem cilvēki parasti velta tieši vienu vai divas dienas nedēļa, ja viņas cilvēki nevelta saviem kursiem katru dienu, parasti Bet... tas ir brīvdienas, jā, vai no vakarī, vai no rītī. Mācību centrā saka, ka viņiem pat laba nesot pārdesmit apmācāmo no ārzemēm. Kāpēc atmaksājas te braukt no Āzijas, nav skaidrs. Centra direktore nedomā, ka mācības, kas aizņem vien nelielu brīdi nedēļas ietvaros, kļūst par piesagu nelegālai imigrācijai. Iestādīgi palaikam inspicē robežu sargi. Viņa šeit nav asimilējis, un viņa atrodas šeit to, nu, kaut kādu lielāku, ilgāku laiku periodu, nekā tikai atbrauc kaut ko izdarīs, nezinu, vai jūsu izpratnē, kas ir slikti vai labi, ja apmācas, ja, un aizbrauc. Nu, ne, parasti viņi grib šeit palikt, asimilēties, ģimenes bērni atved sievas. De facto zināms, ka nesen lidostā robežsargi aizturēja vairākus cilvēkus, kuri no Vietnamas braukuši uz Latviju, lai te mācītos angļu valodu 3 mēnešu kursos. Angliski viņi vispār nav spējuši sarunāties. Bet viņiem, lai šeit ierastos, bija jāzina jau noteiktā līmenī angļu valoda pareizi? Nu, konkrēti šajā gadījumā viņiem bija iesācēja kursi. Lidostā papildu pārbaudes veiktas vietnamiešiem, kuri braukuši mācīties viesnīcu biznesa koledžā. Te viena mācību gada maksa ārzemniekiem ir 4000 dārgāk nekā daļa programmu, piemēram, tehniskajā universitātē. Mācībām koledžas līmenī netiek prasīts vairāk kā sarunvalodas līmenis. Bet ja mēs runājam par pavāru programmu, nu, kā saka, nu, tās nodarbības notiek praktiski, nevis rakstot referātus. Un praktiski viņi ļoti labi tiek galā ar to visu, tā kā tādu lielu šķēršļu es tam tā kā neredzu. Pēc pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes datiem viesnīcu biznesa koledžai bija viena no augstākajiem vīzu atteikumu rādītājiem. No 104 pieteikumiem pērn noraidīti 35, jeb trešā daļa. Ārlietu ministrijas sniegtie dati liecina, ka 2023. Gadā kopumā Latvijā atteikusi 624 vīzas, jeb 15% no visiem pieteikumiem ar ieceļošanas mērķi mācības. Jo katrs atteikums ir, tātad viņam ir jābūt pamatotam un argumentētam, ir jābūt konkrētiem faktiem, konkrētām atsaucēm uz tātad normatīvo regulējumu, tāpat arī katrs šis atteikums var tikt pārsūdzēts. Līdz ar to, nu, no tādu procesu viedokļa, tas tiešām ir ļoti laikietilpīgs process, un ja mēs, nu, nezinu, vienu vīzu izsniegt, tās būtu apmēram 30 minūtes, tad atteikumu noformēt, un ja ir vēl tāds sarežģītāks klients, tad tas var pat aizņemt vairākas stundas darbs ar vienu vīzas pieteikumu. Ja dokumenti saņemti, vēl viens siets ir valsts robežsardzes veiktās kontroles visbiežāk lidostā ierodoties Latvijā. Tas ir viens no pamata filtriem. Tieši tā. Iekšējā mēs strādājam jau uz konkrētu informāciju, uz subjektiem, kam ir anulēts šīs uzturēšanās tiesības. Mēs viņus pārbaudām, vai viņi ir izceļojuši, nav izceļojuši. Mēs arī daisam sadarbības reizes ar gan valsts policiju, gan citiem. Un veicam lielākus tādus, ka ierodamies tieši viesnīcās, tajās studentu un pārbaudam šo te uzturēšanās nosacījumus. Pie izmaiņām imigrācijas likumā šobrīd strādā Saeima. Pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes ieskatos, likumā vajadzētu ierobežot iespējas pieaugušajiem no trešajām valstīm mācīties šeit vidējās izglītības posmā. Šajā grupā mēs esam pamanījuši, ka mēdz būt arī tādi, kas vidusskolā vēlās mācīties 40 gadu vecumā,
braucot ar visu ģimeni, un pie tam mēdz būt arī tā, ka jau bagāžā ir, piemēram, augstāka izglītība. Pamatojums gan ir, bet nu, cita veida izglītība, un tagad, lai varētu iestāties, ir nepieciešams atkal atjaunot vidusskolas zināšanas. Lielo augstskolu atlasītajiem studēt gribētājiem vīzu atteikumu ir rētāk. Uzraugošās iestādes uzsver, ka, lai būtu mazāk vīzu atteikumu, ievērojama loma ir tajā, kā mācību iestādes izvērtē izglītojumos, viņu dokumentus, valodu zināšanas un veic intervijas. Izglītības ministrija atbildīgo Saeimas komisiju aicinājusi izveidot darba grupu imigrācijas likuma pilnveidošanai, lai novērstu nelegālas migrācijas riskus izglītības aizsegā. Tas, ko mēs redzam, ka bieži vien tik tiešām šīs mācības ir tikai iegans un faktiski mācības pēc tam nenotiek un tie cilvēki kaut kur dodās tālāk, kaut kur strādā Eiropas Savienības citās valstīs un nav atrodami studijas vai mācībās. Un mūsuprāt, mums tiešām šobrīd imigrācijas likums ir ļoti tāds plašs un neprecīzs, un mūsuprāt, būtu daudz skaidrāk jāizveido tādi kritēriji un principi, kā var piesaistīt izglītojamos mācību iestādēm Latvijā. Taču komisijas vadītājs pār šādu vajadzību ir piesardzīgs. Kur izglītības ministrija kopā ar ekonomikas ministriju un vēl viena ministrija ir šī darba grupa par šo cilvēku resursu piesaisti. Nu arī tur taču, un šis likumprojekts jau nāca no ministru kabineta. Un līdz ar to es domāju, ka ministru kabinetā taču varēja par šiem visiem aspektiem jau izrunāt un apspriest, un tad jau droši vien arī iestrādāt. Bet, nu, kā es teicu, mēs esam gatavi rīkoties, ja tāda nepieciešamība ir. Pagaidām arī noraidīts priekšlikums par to, ka uz laiku būtu jāliedz tiem uzaicināt ārzemniekus, kuriem vīzu atteikumu skaits pārsniedz pusi.